2019. gada 23. un 26. maijā norisināsies Eiropas parlamenta vēlēšanas. Pēc Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības 2019. gada martā tas piedzīvos lielas pārmaiņas. Eiropas parlamenta deputātu skaits tiks samazināts no 751 līdz 705 deputātiem. Tāpat Eiropas parlaments tagad pārstāvēs 435 miljonus Eiropas Savienības iedzīvotāju un 27 dalību valstis līdz nākamajam paplašināšanās raundam. 2019. gada Eiropas parlamenta vēlēšana mestie izaicinājumi nozīmīgi visa Eiropas Savienības un arī Latvijas nākotnē. 2018. gada māja Eirobarometra dati norāda, ka ap 60% aptaujāto Eiropas Savienības pilsoņu uzskata, ka dalība Eiropas Savienībā ir viņu nacionālajā valstī pozitīva. Tas ir augstākais rādītājs kopš 1983. gada. Tāpat ap 50% Eiropas Savienības iedzīvotāju ir ieinteresēti Eiropas parlamenta vēlēšanās nākamajā gadā. Tomēr tikai 32% no aptaujātajiem Eiropas Savienības pilsoņiem uzskata, ka Eiropas Savienība dodas pareizajā virzienā. Tas saistīts ar divām problēmām, no vienas puses augošo Eiropu apātiju un no otras augošo populistisko partiju popularitāti. Tāpat tas saistīts ar vairākām, nu jau sistemātiskām Eiropas Savienības problēmām. Pirmkārt, maza interese par Eiropas parlamenta vēlēšanām. 1979. gadā, kad Eiropas parlamenta vēlēšanas notika pirmo reizi, tajās piedalījās 61% no balstīs iedzīvotājiem. Arī Latvijā interesi par Eiropas parlamenta vēlēšanām ir zema. 2016. gadā tajās piedalījušies tikai 30% no Latvijas balstīs iedzīvotājiem. Otrkārt, populismu un eiroskepsi augošā popularitāte visā Eiropas Savienībā. Eiropas sociālistu un demokrātu progresīvās alianses potenciāli zaudēt vēl vairāk krēslus Eiropas parlamentā ir visai liels, īpaši ņemot vērā tās zemo popularitāti Itālijā, Francijā, Vācijā un citās Eiropas Savienības valstīs. Tas nozīmē, ka šīs vietas potenciāli var aizņemt euroskeptiski un populistiski spēki gan no labējā, gan kreisā politiskā spektra. Šādu spēku ietekmi uz Eiropas parlamentu un tā procesiem jau tagad ir nenoliedzama. Gan Polijas likuma un taisnīguma partija, gan piecu zvaigžņu kustība no Itālijas jau tagad ir Eiropas parlamenta dalībniece. Tas nozīmē, ka Eiropas Savienības pilsoņi jau tagad sponsorē euroskeptisku spēku, dalību un aktivitātes Eiropas Savienībā. Visbeidzot, Eiropas Savienības leģitimitātes trūkums. Par spīti faktam, kad Eiropas parlaments ir centies risināt Eiropas Savienības leģitimitātes trūkuma problēmu, ierosinot špicēju kandidātēm procesu, tas nav guvis nepieciešamo atbalstu un popularitāti Eiropas parlamenta grupu vidū. Augošo globalizācijas procesu iespaidā Eiropas Savienības pilsoņiem ir nepieciešams vairāk informācijas par Eiropas Savienību, kā arī debates par to. Arī Latvijā interesi un informētības līmenis par Eiropas Savienību ir visai zemus. Uz to norāda arī fakts, ka nākošo oktobra parlamenta vēlēšanu kontekstā Eiropas Savienības jautājumi nespēlē gan drīz nekādu lomu.